Sofija Policāne ir teicamniece. Viņa piedalās konkursos, olimpiādēs, darbojas savas skolas skolēnu pašpārvaldē. Viņai un vēl 90 skolēniem šodien pasniedz Rīgas domas pateicības rakstu. Man pietiek laika, jo kaut ko es varu darīt skolā, kaut ko ārpus skolā. Un tā kā laiks ir. Laiks tiešām ir. Un mācīties un nodarboties un arī manam hobijam paliek laiks. Ikviena Rīgas pašvaldības skola varēja izvirzīt vienu jaunieti, kurš būtu pelnījis atzinību par teicamiem un izciliem sasniegumiem mācībās, par godalgotām vietām olimpiādēs, zinātniskās pētniecības konferencēs un konkursos. Robertam ļoti patīk skaitļi un rēķināšana, jo, kā viņš saka, matemātika ir ļoti precīza zinātne. Tas ir par pirmo vietu matemātikā olimpiādē priekšējā gadā un varbūt par manas atzumes. Mani ir visi atzīmē augstāk par 8, tas ir 9, 10. Goda raksti nopelnīt arī par augstiem sasniegumiem sportā, mūzikā, kultūrā. Par skolas popularizēšanu, par iesaistīšanos brīvprātīgajā darbā, par ārpus stundu aktivitāšu organizēšanu. Esmu bijusi sociāli aktīva savā skolā un saņēmu diezgan daudz godalgotas vietas visādās olimpiādēs, tīpaši latviešu valodā. Mēs dzīvojam Latvijā, tad mums vajag zināt savas valsts valodu. Bet daži pusauģi uzskata, ka nav tik svarīgi zināt to gramatiku un visus tos svarīgus aspektus, bet manuprāt ir jāzina, jo vairāk valodas, jo labāk. Biju uzrakstījis projektu par labbūtību, mentālo veselību, par tās svarīgumu. Teiksim tā skolas vidē. Tas ir svarīgi, ka mēs arī, kad arī daudzi jaunieši par to nepiedomā, piemēram, sēž daudz elektroniskajās ierīcēs, ja varbūt nav tik aktīvi, arī sportiski. Rīgas pašvaldības skolu labāko skolēnu godināšanas pasākums notika pirmo reizi. Kā saka paši jaunieši, šāda atzinība iedvesmos būt vēl labākiem. Judita Čunka, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.